Elektroenerģijas sadales sistēmas operātora sadales tīkls tarifs varētu pieaugt vidēji par 32%. Savukārt pārvades sistēmas operātora augstsprieguma tīkls tarifs palielināsies par 36%, tā šodien paziņoja uzņēmumi. Plānotais pieaugums ir krietni mazāks nekā iepriekš paredzētais. Izmaksu samazinājumu uzņēmumi skaidro ar lēmumu tarifā ne tikai daļēji iekļaut iepriekšējo gadu zaudējumus, kā arī elektroenerģijas tirgus cenu kritumu. Lielai daļai mājsaimniecību tarifs radīs 5 līdz 7 eiro pieauguma rēķinos, taču tas atkarīgs no pieslēguma veida un patēriņa, tādēļ tas var būt arī augstāks. No regulātora puses būtu aicinājums lietotājiem iepazīties ar informāciju sadales tīklu lapā, lai pārliecinātos, kā konkrētais precizētais tarifs ietekmēs katru atsevišķu lietotāju grupu. Jo izmaiņas atšķirās atkarībā no tā, kāds ir konkrētā objekta patēriņš, kāda ir pieprasītā jauda, vai objektā ir arī mikroģenerācija vai nē. Iepazīstinot ar jaunajiem tarifiem, uzņēmumu pārstāvi šodien uzsvēra, ka tie uzņēmēju segmentā būs konkurētspējīgāki Baltijas reģionā. Tarifi varētu stāties spēkā 1. jūlijā. Tie vēl jāapstiprina Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai.